vai. Tā viens aiz otru mikroavio šovā kuldīgas pievārtēja gaisā tika palaisti un dažādus akrobātiskus elementus demonstrēja vairāki desmiti lidmodeļu. Šādu pasākumu kuldīgas pilsētas svētku laikā jau otro gadu rīko kuldīgas aviācijas sporta klubs. Pirmā gadā vienkārši iepazināmies, ja, tad bija vairāk viss tā, nu var teikt, varbūt haotiski notikās. Šogad jau mēģinām sagrupēties vienu modeļu vienā grupā, otru modeļu otrā grupā, kaut kādu mūzikas pavadījumu pieskaņot, piedalās entuziasti šajā pasākumā. Ideāli, vienkārši ideāli, brīnišķīgi. Šodien ir laika apstākļi. Es esmu bijušais kuldīznieks jau bērnības pilsētā, tāpēc es atbraucu šeit. Patīkam apskatīties. Te bijušie klases biedri piedalās Geidas jūras, vajadzēja būt tur. Tāpēc arī es atbraucu apskatīties. Es spēdējos no dēlu. Dēlām patīk multenīt pa lidmašīnām. Tas, es domāju, ka jāatvedu viņš paskatīt. Mūstam populāri, atpazīstamāki, interesantāki, aizraujošāki. Šovā savu meistarību demonstrēja gan šī sporta veida iesācēji, gan arī pieredzējuši sportisti, un gaisā bija skatāmi dažādu izmēru lidaparātu manevri. Lai piedalītos Eiropas mēroga sacensībās, lidaparātiem jāatbilst noteiktiem tehniskiem parametriem. Tādēļ arī šovā augstas klases demonstrēšanai tika izmantota liela izmēra tehnika. Šī klase ir tā kā augstākā klase šajā sporta veidā, šie izmēri. Tas ir tomēr tās sporta veids, ar kuru vajag nodarboties nu, aktīvi un bez apstājas, jo nepalidojot mēnesi vai divus, tā meistarība tomēr pazūda. Nu, nedēļā es lidoju vismaz vienu pilnu dienu. Tas nozīmē, es atbraucu 8:00 un 11:00 vakarā es braucu prom. Tagad šī sporta veida cienītāji pamatā izmanto pirktus modeļus, bet ir arī dalībnieki, kur gaisā lidina pašu gatavotus lidaparātus. Pašbūvētie modeļi ir interesanti tādā ziņā, ka tu viņam dzīvo līdz no paša sākuma, no materiāla, no putuplasta kaudzes, no skaliņa kaudzes līdz lidojošam modelim. Sāks ar ideju, ar ideju. Es pirms jānoformulēju savu pašam, ko tu gribi dabūt, ar ko gribi sākt un... Tālāk nākošais ir, ko es varēs gaisā valdīt. Nākošais jau ir, ja ir finansiālas iespējas, ir iespējas pirkt labāk līmeņu modeļus. Tieši komplektācijas iespējas nu, ir bezgalīgas. Tur ir simtiem tūkstošu variantu, kā ko salikt. Viņš jau nāk kastē izjaukts pilnībā. Ja? Tad ir dzinējis viss komplektējošās, viss tas ir atsevišķi. To izvēlās katru detaļu attiecībā no tā, kādu gala rezultātu vajag panākt. Lai arī interesi par lidmodelismu dalībniekiem esot radusies dažādi, gala rezultātā šī gan laikietilpīgā, gan arī dārgā nodarba pretim sniedzot milzu gandarījumu. Teikšu tā, šeit uz zemes ir kādreiz ir problēmas darbā, nu, vai problēma trūks, ja viņi grib meklēt. Tajā brīdī, un es domāju, ne tikai es, bet arī ļoti daudz man kolēģi piebiedrosies maniem vārdiem, tajā brīdī, kad es lidoju augšā, radio vadamu modeļu lidotāji nesaka, es lidoju lidinu modeli, bet es lidoju. Tā kā es lidoju augšā, ja? Ziniet, viss problēmas, viss ķibels paliek ļoti dziļi zemē. Lejā. Bērnībā pats esmu gājis lidmodelis pulciņā. Tur varbūt arī tas viss aizsākās. Tad bija tāda liela pauze. Meiteni sāk patikt vairāk pa modeļiem un armijas gadi, jau, lielā dzīve. Un viss sakal nostājās savās vietās un atcerējos bērnību. Patīk arī filmēt, fotografēt un uzbūvēt to kvadrokopteru varētu pafilmēt nu, vienkārši no augšas, ja citā rakursā. Un atcerējos, kā ir lidot, iepatikās tā lidošana un filmēšana tā kā nostājās otrā plānā. Sāku lidot, tā kā taisīt modeļus. Vienos kuldīgas pilsētas svētkos tiku īstā lidmašīnā palidinot, un tad kaut kā tā visu laiku ir bijis tāds interesi, un tad rūp rēķinot divus gadus atpakaļ sāk tā nopietnāk darboties. Sākumā, protams, ar simulatoriem ir jālido, bez tiem nekādīgi, un tad, kad jau apgūst planierīšu un putuplastu modelīšu, tad jau var sākt kaut ko ar koku modeļiem, kas ir bišķi dārgāks, un to īsti negribētos sasist tik ātri. Šogad dalībnieku atsaucība mikroavio šovā bijusi liela, tie sabraukuši no daudzām Latvijas pilsētām, un tas liecina, ka arī šis sporta veids Latvijā kļūst aizvien populārāks. Jolanta Hercemberga, Alans Peršavits, Skrundas televīzija.